Re, viss ēters ir te! Latvijā arvien lielāku atsaucību gūst blindāžas sveču izgatavošanas darbnīcas. Blindāžas sveces ir liels palīgs karadarbības skartajā Ukrainā palikušajiem, lai sasildītos paši vai uzsildītu tēju un maltīti. Nu pat Rēzeknē aizvadīta pirmā sveču liešana, kas vienkopas pulcēja nevien rēzekniešus, bet arī karabēgus no Ukrainas. Kāds griež strēmelēs un loka kartonu, kāds smalcina parafīnu, bet kāds rūpējas par tā kausēšanu. Telpās, kur Rēzeknē jau vairākus mēnešus pulcējas brīvprātīgie, lai sniegtu atbalstu karabēgļiem, šajā reizē to blindāžas jeb ierakumu sveces tiem, kas palikuši Ukrainā. Kas sēž tumšos un mitros ierakumos, un kuriem ir ļoti nepieciešams siltums, gan lai sasildītos, gan lai uzvārītu kādu ēdienu. Parastā svece deg un vējš pūš, viņš nopūš. Šī bunkura svece ir metāla buņģā, liela daudzuma kartona un liela daudzuma parafīna. Raksta, ka viņa var degt vairākas stundas, un vējš viņu nevar nopūst, un uz tās var uzvārīt 20 minūšu laikā, piemēram, litru ūdens. Atsaucības ziedot blindāžas svecēm nepieciešamos materiālus un iesaistīties ar izpalīdzīgu roku ir liela. Šeit sanākušie visi kā viens atzīst, ka tas ir mazākais, ko spēj darīt, lai atbalstītu Ukrainas aizstāvjus. Pilsoniskais pienākums katru ir atbalstīt, cik var. Ja es to varu, protu, daru. Būsim aktīvi, atbalstīsim Ukrainu, cik katram ir iespējams. Mūs ir tajā grupiņa, kur ir latgaļīši, ukraiņci latgaļī. Un mēs uzrakstējām, ka mēs plānojam itū taisēt mienesi īprīkš un sarakstējām, ko aptuveni vāg. I poši jau i kolēģi atnes, i kaut kādi draugi, jeb kas vispār. Kur domāju, ka var palīdzēt. Starp klātesošajiem ir nevien vietējie iedzīvotāji, bet arī Ukrainas pilsoņi, kuriem Rēzekne ir pagaidu mājas. Iesaiste šādās darbnīcās viņiem ir kā papildu iespēja satikt savējos, socializēties un rast sajūtu, ka viņi šeit nav vieni. Kad mēs esam kopā, un tāda spēka ir ļoti svarīga parastiem cilvēkiem. Man ļoti sāp šitā kāra, tāpēc, ka es pati esmu no Ukrainā, jau ilgi dzīvoju Latvijā, un man visi radinieki tagad ir Ukrainā. Gaidu katru dienu, gaidu kaut kādas labas ziņas. Cik ilgi jau esat Rēzeknē? Uže pulgoda. Jau pusgadu. Sākotnē mēs atbraucām tikai mazbērnu dēļ. Sieva Daiga ir latviete, dzimusi Rēzeknē. Pusgada laikā esmu šeit adaptējies tā, ka uzskatu Rēzekni par savu pilsētu. Kāpēc? Jo šī pilsēta mūs tiešām pieņēma, ne mani vienīgo, visus ukraiņus kā savējos. Pabeicot cilvēkam un biegļam, kā tu jūties, nav nemaz tik vīgli. Es arī tā, ka tev ir jābūt gotovam dzirdēt, ka jām ir numirusi mote, tavs vai jūs poši ir uz rūbežas, tur par jū ir ņirgojušies. Gatavās ierakumu sveces no Rēzeknes ceļos uz Rīgu, uz biedrībām, kas jau tuvākajā laikā organizēs to nogādāšanu Ukrainā. Līdzīgas ierakumu sveču izgatavošanas darbnīcas notiek arī citviet Latvijā. Beatrise Jakobsone, Inese Brīvere, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.